Bārenīte un mātes meita pie laimes mātes. Kādai mātei bija īstā meita un pameita? Pameita strādīga un mudīga, īstā meita ķildīga un slinka. Pameitu pamāte strādināja no agra rīta līdz vēlam vakaram un tik vien atmeta kā rupjas maizes garoziņu, bet savu meitu ar karašām vien mieloja. Reiz pašā ziemas vidū mātes meita iegribēja zemiņu. Pamāte tūliņ iedeva pameitai lielu grozu un kukuli pelavu maizes, lejot uz mežogas meklēt un ātrāk mājās nerādoties, kamēr grozs pilns. Nabaga bārenīte gāja arī, staigāja pa mežu, nosala, piekusa, bet nekā neatrada. Pienāca vakars, un viņa vairs nezināja ceļa uz mājām. Atsēdās nabadzīte uz cēlma un sāka gauži raudāt. Te viņai asaras slaukot rādās, ka netālu spīt kāda uguntiņa. Paskatās ciešāk, kā tad, tepat pavisam tū maza mājiņa ar meldru jumtiņu. Bārenīte tūliņ devās turp un pieklauvēja pie durvīm. Veca māmiņa atvēra durvis. Meitiņa padeva labvakaru un lūdza, lai ielaižot apsildīties. Māmiņa ielaida viņu istabā, apsēdināja pie mūrīša un tad vaicāja. Ko tu, meitiņa, tik vēlu dari mežā? Bārenīte izstāstīja, kā pamāte sūtījusi viņu uz mežu pēc zemenēm, kā viņa visu dienu nomeklējusies ogu un beidzot apmaldījusies. Māmiņa noklausījās, bet neko nesacīja. Siltumā bārenīte iegribējas ēst, viņa izņēma no groza savu kukulīti, nolauza gabaliņu, ar ko māmiņu pacienāt, un ēda pati. Māmiņa pagaršoja un sacīja, vai, meit, cik tev slikta maize? Tādu man pamāte vienmēr dot. Nu, māmiņa paņēma savu klaipiņu un deva bārenīte ēst. Maize bija balta un garšīga, un bārenīte iesaucos. Vai, māmiņa, cik tev laba maize, tādu es savu mūžu neesmēdusi. No rīta māmiņa sacīja. Paņem meit slotiņu un noslauki manu durvi priekšu. Bārenīte paņēma slotiņu, izgāja ārā un noslaucīja durvi priekšu tīru jo tīru. Tavu brīnumu, kad durju priekšā bija noslaucīta, bārenīte ieraudzīja, ka tur zemiņu kā bērtiņu piebērts. Viņa pielasīja pilnu grozu un nezināja vien, kā māmiņai pateikties. Nu, bārenīte dzīrās doties uz mājām. Vecā māmiņa izvadīja viņu uz ceļa un iedeva mazu šķirstiņu, piekodinādama. Taisi to vaļā tikai pēc trim dienām. Tur iekšā ir tava laime. Vai man laime arī ir? Bārenīte nobrīnījās. Tad jau tu esi laimes māte. Jā, tā es esmu, māmiņa atbildēja, un iegāja mājiņa atpakaļ. Bārenīte gāja priecīgi uz mājām. Viņa atdeva zemenes pamātei, un tā sāka pameitu izprašņāt, kur ņēmusi ogas. Bārenīte izstāstīja, kā visu dienu velti izmeklējusies, kā ieraudzījusi mājiņu ar meldru jumputu, kā iegājusi iekšā apsildīties. Mājiņā dzīvojusi laimes māte. Tā pamīlojusi viņu ar garšīgu maizi, ļāvusi durvi priekšā zemenes salasīt un vēl iedevušas šķirstiņu ar laimi. Otrā dienā pamāte sūtījusi īsto meitu uz mežu pēc zemenēm. Tā iedeva līdzi visādus gardumus un kārumus un klaipu baltas maizes. Mātes meita saģērbās biezi jo biezi, lai nenosaltu. Kamēr aiztuntuļoja līdz mežam, tepat jau pusdiena klāt. Mežā viņa ieraudzīja laimes mātes mājiņu, tāpat nepieklauvējusi, iegāja iekšā un labdienas neteikusi, apsēdās pie krāsnes. Tad nu gan nosalu. Laimes māte nekā nesacīja. Mātes meita izkrāva no groza savus gardumus un sāka mieloties. Būtu, nu man ar kādu kumosiņu iedevusi, laimes māte ieteica. It kā tev pašai kaut kā trūktu, mātes meita atcerta. Paēdusi un atpūtusies viņa uzsauca. Tā, dod šurpmā tās zemenes. Paņem slotiņu un noslauki manu durvi priekšu. Gaidi vien. Mājās es ne istabu neslauku, vai tad te skriešu augstumā sniegu tīrīt. Slauki pati, es lasīšu zemenes. Laimes māte paņēma slotiņu, noslaucīja sniegu un palīdzēja arī zemenes salasīt.
Sliņģei pat tas bija par grūtu, bet, kad grozs bija pilns, viņa nepiemirsa pavaicāt. Un kurš šķirstiņš ar manu laimi? Laimes māte iedeva viņai šķirstiņu un piekodināja. Taisi to vaļā tikai pēc gada. Tur iekšā ir tava laime. Mātes meita pārnāca mājās, gluži aizelsusies aiz lieliem priekiem. Trešās dienas vakarā taisa mājās iegriezās kāds svešinieks un lūdza nakts mājas. Pamāte noskatījās uz viņu pavisam greizi, vazājoties te visādi diedelnieki, ka vēl nenozogot viņas meitas šķirstiņu. Bārenīte iežālojas par svešo ceļvīru, paklāja tam pie mūrīša savu segu, kur izgulēties, un pamieloja ar savām zemenēm. Tas brīnījās vien, kur ziemas vidū tādas ogas atrodamas. Bārenīte pastāstīja, kur ogas dabūjusi. Tad svešais sacīja. Es esmu ķēniņa dēls un apstaigāju visu valsti līgau meklēdams. Nāc pie manis par sievu, es tevi vedīšu uz savu pili. Bet mātes meita to pacirdējusi žigli klāt ar savām zemenēm. Pagaršo nu manas ogas, varbūt es tev būšu tā līdzvedamā. Ķēniņa dēls pagaršoja arī un nevarēja vien nobrīnīties, kur tik skābas un rūktas ogas augušas. Taču mātes meita vēl nelikās mierā un uzsauca bārnītē. Kas tu badzi par ķēniņieni? Taisi vien vaļā savu šķirstiņu, tad redzēsi, kāda tev laime gaidāma. Pakulu kodeļa un vārpsta, tā tava laime. Bārnītē attaisīja laimes mātes doto šķirstiņu un atrada tanī ķēniņienes kroni. Ķēniņa dēls uzlika viņai to galvā, uzcēla bārnīti savā kumeļā un aizveda uz pili. Pēc gada arī mātes meita attaisīja savu šķirstiņu. No tā izšāvās uguns un nodedzināja mājas ar visu mantu. Nu sliņķe dabūja mācīties strādāt.